tādi momenti dzīvē, ka to tā līdz galam varētu saprast, varbūt arī tā. Bet Platonovam tu laikam neesi vienīgā sieviete īsti dzīvē. Nē, tā kā, neesmu, jā. Tur ir vēl vairākas, ko noskatoties izrāda arī, tad viņas visas varēs redzēt. Un kā varbūt raksturotu darbības vidi visas izrādes Amerika, 60 gadi? Jā, man liekas, ka vizuāli ļoti skaisti, un man, piemēram, ļoti patīk gan grims, gan kostīmi, gan frizūras, gan tā scenogrāfija, kas mums ir, kurā mums jādzīvojas. Protams, tas viss ir diezgan tā, man, piemēram, tā ļoti attālināti, jo, ja tur ir, nezinu, kaut kāda krievu laika vai kaut kā tā, tad tas viss ir, protams, jau bijis, un kaut kā tā saprašana par to visu ir tāda tuvāka, bet, tāda Amerikas laika, jā, man liekas, tas tāds kaut kā nebijis, vismaz man kādu laiciņu, bet tā vide tāda forša. Bet tavs darbs tāds mazliet tā kā Marilyn Monroe, vai tas varētu būt saistīts arī tavu raksturu? Mēs visi esam šajā tādā pin-up stilā sataisītas, bet jā, tas noteikti iedod arī raksturam tādu kaut kādu vieglumu un tādu foršumiņu. Un kā ir spēlēt pēdējā pirmizrādes izrādē, tā teikt, šajā sezonā? Es tā kā teikšu godīgi, no vienas puses ir prieks, ka tā ir pēdējā šo sezonu. No otras puses liekas, ka tā sezona nemaz nav bijusi tik gara, ja tā paskatās tādu koplānu, tad liekas, ka kā nav spēka, bet it kā vēl ir tā grūti tā izskaidrot, bet jā, varbūt arī tā sajūta, ka tie spēki vēl ir, tāpēc, ka tiešām tu jau tā kā apzinies, ka vēl dažas dienas, daži metri un pēdējie metri, kas jānoskrien, tad jau finišs. Kā kopš mēdījuši šo sezonu? Man liekas ļoti tāda interesanta. Man tās izrādes diezgan tādas ļoti, ļoti dažādas bija. Tiešām tā kā katrs savā laikā, katrs savā stilā, un tās lomas arī diezgan dažādas bija. Un tāpēc tā kā no savu skatu punktu es varu teikt, ka tā diezgan bagātīga sezona. Labi, paldies. Paldies.